Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Apustuļu darbu grāmatas 9. Nodaļas, kur 31. Pantā tā mēs lasam. Tad draudzēm visā Jūdejā un Galilejā un Samarijā bija miers. Tās nostiprinājās un dzīvoja Kunga bijībā. Un Svētā Gara iedrošinātas pieauga skaitā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka atkal šīs dienas izskaņā mēs drīkstam būt kopā ar Tevi un no jauna mācīties apzināties, ka šī pasaule ir ne tikai Tevis radīta, izveidota, bet tā ir pasaule, kuru Tu nemitīgi uzturi ar savu spēku, ar savu klātbūtni. Jā, šajā pasaulē valda zināmas likumības, mēs varam tās izpētīt, un reiz tās izzinājuši, mēs varam droši paļauties, ka viss arī notiks tā, kā tu to esi iekārtojis un izveidojis. Un tomēr tu mums atgādini un ļauj to vienmēr no jauna mums atcerēties, kungs, ka visi šie likumi nav pašsaprotami, ka īstenībā tu nemitīgi uzturi visu, kas notiek tieši tā, kā tas notiek. Jo ja kaut mirkli mums nebūtu dota tava žēlstība un tava klātbūtne, nekas no tā, ko mēs redzam, nevarētu pastāvēt. Šī pasaule ir tik liela, grandioza, bet reizē tā ir tik ārkārtīgi maza un trausla iepratī Tev. Reizē mēs par to aizmirstam, un tieši tad mēs nobīstamies no visa, kas pasaulē notiek. Mums liekas, ka tas ir tik nepāredzami, tik nekontrolējami, ka neviens cilvēks nevar to ietekmēt un virzīt. Reizēm mums nepatīk tas, kas pasaulē vai mūsu dzīvē notiek, un tad mēs esam pavisam izmisuši un nobijušies. Un tādos brīžos, kad mūs pārņem šīs bailes vai bažas vai nepatika par to, kas šobrīd ar mums ir atgadījies, ir tik ļoti svarīgi mums atcerēties to, ka tieši tavās rokās mēs visi esam, ka tu esi visu valdītājs, ne tikai radītājs, bet visu valdītājs. Ka tev piedara visa vara, un tu esi tas, kurš beigu beigās savā gudrībā visu jau iepriekš esi paredzējis un zini. Un tu neatcel savus likumus, bet tu tos savī kopā tādā veidā, ka viss it kā ļoti dabiski un pašsaprotami, tomēr nostājas tieši vajadzīgajā veidā, vajadzīgajā vietā, un pasaulē notiek tas, ko beigu beigās tavs plāns paredz. Mēs cilvēki gan tur reizēm tev, diemžēl, pretojamies, mēs daram visādas muļķības, mēs staigājam visādus apkārt ceļus, lai tikai mēs neietu tajā virzienā, kas īstenībā ir tevis paredzēts un dod mums dzīvību. Jo mēs, kungs, esam, kā tu zini, grēcīgi un reizēm ļoti spītīgi un reizēm muļķīgi rīkojamies. Un tomēr, kungs, lai ko cilvēks darītu, un viņš, protams, atbild par savu rīcību, tomēr beigu beigās tev pieder šis pēdējais vārds. Un vislielākais ļaundaras var visu kaut ko izplānot, bet tikai tad, ja tu ļausi tam visam notikt, tad tas varēs piepildīties. Tāpēc, mīļais Dievs, māca mums uzticēties tam, kas mūsu cilvēcīgajam prātam ir tik ļoti grūti. Uzticēties, ka tu tiešām to visu redzi un zini. Un ka mēs nevaram apturēt šo pasauli šajā mirklī un tad izdarīt spriedumu par pasauli vai par tevi. Jo viss, ko mēs redzam šobrīd, vēl ar vienu ir tikai ceļā pretī tevis dotajam mērķim. Un tāpēc viss vēl nav beidzies. Un mēs vēl neesam redzējuši, kā tas notiks un notiek, ka tu visu vērs par labu. Ka tavs augšām celšanās un dzīvības spēks beigu beigās pārvar visu to, kas pasaulē ir bijis tumšs un ļauns. Bet šovakar mēs varam tikai to tā apzināties, ka šī pasaule ir tavās rokās. Un to mēs sev atgādinām caur šodienas lozunga vārdiem, kuri runā par laiku, kurā tava draudze attīstījās un auga. Pirmie Kristus mācekļi sāka savu kalpošanu un darbošanos pēc tam, kad Kristus jau bija atgriezies debesīs. Un tomēr viņš bija klātesošs ikvienā viņu
dzīves ceļā, mirklī, solī, un notika tas, par ko šodienas lozungā lasam, ka tam visam bija labi augi. Un tas nozīmē, ka tas ir tavs lēmums, tā ir tava grība, lai patiešām pasaulē notiktu tas, kam jānotiek. Un reizēm, kungs, mēs nevaram šo tavu gribu īsti saprast. Mēs nesaprotam tos mirkļus, kur kaut kas iet mazumā, kur kaut kas tiek atņemts. Bet ļauj mums saprast, ka arī tur ir klāta tava gudrība. Un arī tur nekas vēl nav beidzies. Un aiz katras ziemas sako pavasaris un jauns sākums. Tāpēc mēs tev uzticam sevi pašus, savus mīļos, cilvēkus, ar kuriem ikdienā esam kopā. Īpaši lūdzam par tiem, kas ir kādās slimībās, bētās, sāpēs. Palīdz arī viņiem izietam visam cauri. Lūdzam par mūsu zemi un tautu un par visu šo tevis radīto pasauli. Tavās rokās, kungs, mēs visi esam, un tavās rokās mēs arī gribam būt. Gan šodien, gan katru savu mūža dienu. Bet pār visām citām lietām mēs lūdzam tevi tā, kā tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.